Un jā, viens mērķis mums ir parādīt vecākiem, tad mērķis mums ir parādīt vecākiem, ka lūk, šādas iespējas ir, tu vari nopirkt, ja tev tas ir vajadzīgs, mēs varam palīdzēt nopirkt, bet pārbaud, paskaties, izmēģini to pirms to pēc, lai cilvēki zinātu, saprastu, lai liek neiztērēt naudu. Un otra lieta ir tā, ka mēs tiešām esam mēģinājuši atrast dažādas paaudzes, dažādu līmeņu šīs tehnoloģijas, lai pamazām attīstītu tās programmēšanas prasmes, attīstītu kaut kādas lietas, kas tev palīdzētu kaut kādā jomā. Un tas man liekas, ka mums ir izdevies izveidot tādu ļoti labu komplektu, kas ir foršs. Jā, nu šeit man ir viens tāds paraugs, ko jau man jaunieši ir uzprogrammējuši, un šis saucās mikrobits. Un tā ir viena tehnoloģija, tā kā datoriņš, mastēts, skaironis un žiroskops un kamera un vēl kaut kas, un ļoti vienkārši tu viņi var uztaisīt par kaut ko jēgpilnu, piemēram, te ir rakstīts vārds Rivars, ja kāds var nolasīt. Un tas, man liekas, ka ir tās labās lietas, kur mēs praktiski varam parādīt to, nevis mistiskas kaut kādas lietas taisīt, bet praktiskas. Tā kā liels paldies tiem, kas atbalstīja, atrada veidu, atrada iespēju, un man liekas, ka tā ir tāda laba lieta, ka mēs nodrošinām cilvēkiem nevis vecos datorus atdodam kaut kur, bet mēs nodrošinām labas, kvalitatīvas, profesionālas lietas, ar kurām tu tālāk vari darboties un ar kurām tu tālāk vari arī izaugt kaut kādā. Es laikam sākšu ar personisku stāstu. Es nebiju domājis sākt ar personisku stāstu, bet es laikam sākšu ar personisku stāstu. Un tas stāsts ir arī starp citu kontekstā ar to, ka tie, kas varbūt jūs arī zināt, ka tagad Saeimā atkal tiek celt augšā izglītības likuma grozījumi par to, ka bērni ar agresīvu uzvedību tiks slēgti ārā no skolām. Es ceru, ka tas nenotiks. Un es izstāstīšu, kāpēc, kas ir šī viena no perspektīvām. Kad man bija jāpasaka manam bērnam, 7 gadus vecajam bērnam, hei, klausies, tu nu iesi tūlītās skolā, viņš man uzdeva tikai vienu vienīgu jautājumu. Un ko šī skola labu piedāvās elektronikā? Un es viņam pateicu, ka viņam vajadzēs gaidīt kādus 7-8 gadus. Un tad, bet arī saprotot jau šo izaicinājumu no jomu, es arī aizgāju pie direktora, un es viņam pateicu, ka es jums tagad iedošu vienu bērnu, kurš vai nu sagādās jums lielas problēmas vai lielu slavu, atkarībā no tā, kā jūs tā kā arī piekļausiet šo te izglītības procesu. Un tas viss beidzās ar to, ka otrās klases vidū mani izsauca uz pie mācību pārziņu, kur bija ļoti daudz cilvēki, jūs zināt kādi, es nezinu, es ceru, ka jūs neesat bijuši tajā starpinstitūcijas sēdēs, kur sēž viens vecāks un pretī kādus 6 citi pieaugušie, un es redzu pēc jūsu acīm, ko kāds tur ir bijis. Jā, un viņi saka, ka faktiski bērnam ir agresīva uzvedība, un viņš ir jāsūta maimācībā. Tāpēc, ka viņš apdraud cita bērnu dzīvību, drošību, tiesības mācīties. Un es viņam teicu, nu, ja tā tas ir, tad jums jādara viena lieta, tad šī te maimācība arī paredz to, ka mācības notiek atbilstoši viņa prasmēm un spējām. Tas nozīmē, ka viņam ir nepieciešams mācīt ķīmiju un fiziku. Un tas skolē bija par grūtu, un viņi pateica, ka nu labi, nu tad lai viņš iet mācīties fiziku, un viņam otrajā klasē vienkārši iekļāva fiziku. Tas nozīmē, ka viņš gāja, visiem bērniem beidzās mācības 6. Stundā, viņš 7. Gāja fiziku mācīties. 3. Klasē šis bērns, kurš tika sviests ārā maimācībā par agresīvu uzvedību, kopā ar 12. Klasi rakstīja zinātnisko darbu par piezoelektrisko materiālu izmantošanu apģērbā. Super! Un tagad viņš ir izdarījis ļoti daudz lietas, viņam tagad ir daudz gadi. Un viņš, un pateicoties to, ka es arī dodos un es pati strādāju daudzās darbavietās, viņš, tad, kad viņā palika 18 gadi, es saņēmu ziņu no viena uzņēmuma, kas arī pateica, gadījumā, vai jūsu bērnam šo nepaliek pilngadība, mēs labprāt viņu uzaicinātu uz darba interviju. Viņš 4. No rīta aizgāja uz sarunu, vakarā viņš jau noslēdza darba līgumu. Un pa vidu tur bija ļoti daudz viss, kas briesmīgs, arī publicitātes vērts, bet labi, tas nav šis stāsts. Ko es ar to vēlējos pateikt, ka faktiski mēs esam maza nācija, un mēs nedrīkstam zaudēt nevienu cilvēku. Un faktiski tikai tajos brīžos, ja mēs spējam paskatīties uz bērnu, ja mēs spējam saprast, kāpēc viņš uzvedas tieši tā. Un ja mēs arī spējam saprast to, ka katrs cilvēks uzvedas un viņš realizē vislabāko uzvedību, kas ir šajā konkrētajā brīdī iespējama,
Un mēs caur to mēs arī spējam attīstīt viņa talantus, viņa prasmes, tad mēs iegūstam statistiku, kur nevis mums ir augstākais bezdarba līmenis, augstākais pašnāvība līmenis, augstākais pēc statistikas vardarbības līmenis darba vidē. Tas pats, jūs zināt, Latvija lepojas arī ar to, ka jā, ka faktiski šis te bulings un letālie nelēmas gadījumi darba vidē, faktiski mēs esam, diemžēl, topā visaugstākajos statistikas rādītājos dažādos negatīvās skalās, bet tas viss ir saistīts ar to, ka vai mēs spējam pamanīt cilvēku, vai mēs spējam viņu saprast, vai mēs spējam pielāgot vidi, kurā viņš tiešām var attīstīt savus talantus un arī tiešām dot ieguldījumu sabiedrībā. Un, protams, arī nākamais, kas ir mūsu lielais arī šis te mērķis strateģiskais, kāpēc mēs tik ļoti šo te autisma tehnoloģiju centru vēlamies attīstīt, ir, jo šī te iespēja saprast mūsu bērniem, kas ir viņu stiprās puses, un caur to arī piemeklēt jau laicīgi, jau bērnībā un virzīt viņu uz darba tirgu. Tas ir milzīgs atvieglojums arī valstī, jo tāpēc, ka viņš ir vai nu šis te nodokļu maksātājs vai arī sociālo pakalpojumu izmantotājs. Un kas ir jārēķinās arī, ko Lielbritānija rāda, ka tajā brīdī, ja vecāki paliek mājās ar savu bērnu, viņi, protams, zaudē darbu. Nu, un tāpēc, redzot šo te nepieciešamību gan bērniem nodrošināt darba vidi, gan arī radīt iespējas vecākiem saulēcīgi atgriezties atpakaļ darba tirgū. Šis ir tāds mūsu izlaulots sens saplis, šī tā autisma tehnoloģija telpa, kurš tiks veidots pēc principa, ka nevis mēs organizēsim kursus, bet mēs aicinām pie sevis bērnus, mēs saprotam, kas ir viņu stiprās vājās puses, kāds ir viņu šis te arī nu spēja mācīties, jo tas ir mīts, ka autisma gadījumā, tātad jūs zināt, visi šeit mūsu zona arī vecāki, viņi saka, bērnam ir autisms un kur ir viņa superspējas, kāpēc viņam nepatīk dators. Tā nav, jā, nu, un, bet toties mēs ļoti skatāmies uz Dānijas šo te modeli, kur ir šī te pieeja, ka ja cilvēks arī ir paralizēts un viņš var pakustināt vienu pirkstu, viņam var atrast darbu, kur viņš kustina šo vienu pirkstu, un viņš ir jēgpilnu dzīvi dzīvo, viņš ir nodarbināts, viņam mazinās arī tā kā šīs te mentālās veselības problēmas, un viņš kļūst no šī te pakalpojuma saņēmēja, jo par pakalpojumu sniedzēju. Un vīzija mums ir liela, bet mēs tā kā iesim uz priekšu ļoti lēnām. Pa maziem solīšiem. Pa maziem soļiem, jā, un šeit te mūsu pirmais solis ir tiešām sākt veidot darbnīcas. Mēs jau viņas sāksim jau no augustā, sāksies pirmās darbnīcas. Un tad tālāk. Tad, protams, ka tas mūsu lielais mērķis ir tiešām šo orientēt uz to, ka katrs bērns, kurš ir autisma apvienībā, un kam interesē tehnoloģijas, viņš sameklē un atrod savu darbu. Es nākot šeit domāju, kas ir tas Ivarā? Kāpēc man gribās uz apēram vienmēr nākt? Un šodien arī runājot ar Līgu, es varu teikt, ka ir ļoti svarīgi aiz kaut kādām lietām, par ko mēs pēc tam lepojamies vai priecāmies, vienmēr stāv cilvēki. Un jūs noteikti esat tie divi cilvēki, kuriem sirdī ir sapnis. Un jūs ne tikai to sapni vērojat vai par viņu sapņojat, bet jūs uz viņu tiecaties un cenšaties satvert. Un manuprāt, tam ir jābūt tādam lipīgam ieradumam. Un skatoties uz jums un redzot, kā jūs arī rūpēties par tiem cilvēkiem, kas pie jums nāk, kā jūs jums pievelkat, kā jūs par viņiem stāstat. Manuprāt, tas ir tas īpašais, kas mums visiem būtu vajadzīgs, kad mēs darām savu darbu. Tā kā es novēlu mums katram būt ar tādu vīziju un sapni, un es teikšu arī krampi iet uz to sapni. Un skaidrs, ka labklājības ministrija ir tā ministrija, kurā satiekās daudzi un dažādi cilvēki, un manuprāt, man ir prieks, ka tā ir vieta, kur cilvēki, es ceru, jūtās saklausīt. Skaidrs, mums tajos politikas džungļos ir jāatrod veids, kā tu teici, no visiem tiem papīriem, kā nonākt pie reāliem darbiem, bet tas ir noteikti mans kā ministra izaicinājums. Atrast veidu,
kā no tiešām politikas plānošanas dokumentiem nonākt pie reālām lietām un visam tam cauri redzēt cilvēku. Manuprāt, šodien es nezinu, ko jūs rādīsiet. Tas redzēsim. Jā, bet manuprāt, tas, ka mēs spējam parādīt, spējam iesaistīt arī Latvijas mobilo telefonu projektos, kas tiešām veicina katra mūsu cilvēka, katra mūsu cilvēka vērtību un tiešām cilvēka rīpšām vajadzībām mums ir svarīgi, jo tā mēs kļūstam dažādāki, tā mēs kļūstam produktīvāki, tā mēs kļūstam iekļaujošāki. Un šobrīd jau neviena pasaules lielā kompānija nevar sevi iedomāties, ja viņiem nebūs šī dažādība, jo savādāk viņi nespēja ražot produktus, kas patiešām ir ļoti plašam cilvēklokam pieejami un vajadzīgi. Viņi tad ražot vienveidīgus produktus, no kuriem viņi noteikti arī nevarētu nopelnīt. Tā kā tam visam apakšā ir arī stāsts par ekonomiku, par mūsu kā valsts spēju pelnīt, būt produktīviem un ekonomiski attīstītiem. Tāpēc paldies arī LMT par jūsu iesaisti, par tām inovācijām. Un jūs esat tāda inovācija, kā lai pasaka, šūpuļu veidotāji. Arī Covid laikā jūs bijāt ļoti atbalstoši nu, gan valdībai, gan, es teiktu, arī sabiedrībai. Turpiniet to darīt un turpiniet arī no savas puses ieguldīt caur varbūt tādu tehnoloģisko ievirzienu sasniegt cilvēku sirdis, jo ir cilvēki, kuriem bez tehnoloģijām ir grūti komunicēt, vai ne? Un es saprotu, ka tas ir tas mērķis arī tehnoloģijām parādīt, kā mēs spējam viens otru saprast, ne tikai varbūt ierastajos vārdos un darbos. Tāpēc man arī maza dāvana šīs mājas saimniekam, lai to paliks, tur jau kaut kāds citraukoks ir, vai tas paliks, es nezinu, bet maz piemiņa arī no apkārtas ministrijas un saprotu, nu, ka kopā vēl centīsimies arī, lai mūsu politikas dokumenti atbilst jūsu vīzijām realitātē. Šīs tās apkārtas ministrijas sagājošās, finanses dodošās rokas. Jā, varētu tā teikt, kas par jums atcerās un cenšās domāt, ja neuzreiz izdodās, tad mēs vienmēr cenšamies atrast veidu šo šodien līgai vietas reizē, mēs arī ejam tā. Taustoties kā pa ledu, bet ja mēs sākam iet, tad skaits, ka mēs kustamies uz priekšu. Tehnoloģijas ir domātas, lai atvieglotu cilvēkiem dzīvi, lai attīstītu procesus, kurus var risināt tehnoloģijas, lai cilvēkiem atrastos vairāk laika, nodarboties ar inovācijām, nodarboties ar jauniem meklējumiem, ar jaunu dažādu procesu attīstību. Latvijas mobilais telefons savu 30 gadu pastāvēšanas laikā vienmēr ir bijis ļoti atbildīgs, sociāli atbildīgs uzņēmums. Mēs no pirmās dienas jau esam piedalījušies dažādos sociālos projektos, jo uzskatam, ka tas ir jādara tādēļ, ka mēs esam, kā jau ministrs kundze teica, maza valsts, un mums ir jādomā par to, lai visiem cilvēkiem būtu pieejamas šīs jaunās tehnoloģijas. Un šeit, šodien runājot par to, ko mēs esam izveidojuši kopā ar mūsu meitas uzņēmumu un pārējiem visiem dalībniekiem, kas palīdzēja šo projektu attīstīt, varam runāt par to, ka esam nonākuši pie kolosāla, nebaidos no šī vārda, rezultāta. Mēs ar šo tehnoloģiju telpu dodam cerības bērniem, pusaudžiem, jauniešiem, viņu vecākiem, dodam cerības iekļauties pilnvērtīgi un radoši ikdienas dzīvē, kas mums visiem ir ļoti nepieciešams. Un es esmu pārliecināta, ka Latvijas mobilais telefons arī turpinās šo uzsākto 30 gadu laikā kursu. Turpināsim noteikti. Un tiešām es domāju, ka visi, kas būs iesaistīti šajā projektā un baudīs šī projekta pienesumu, sāks daudz labklājīgāk dzīvot, daudz radošāk dzīvot, iekļausies visu mūsu koptelpā un paaugstinās savu labbūtību, par ko mēs esam ļoti priecīgi un gandarīti. Un esmu tiešām ļoti gandarīta par to, ka mums bija iespēja piedalīties šajā projektā. Paldies, ka uzaicinājāt. Jā. Un turpināsim sadarbību. Paldies!
LMT un LMT Retail Logistika uzdevums daudz gadu garumā ir bijis nodrošināt un piegādāt bērniem, lai būtu viegls mācību process, gan arī attīstības process, gan arī viņa dzīve būtu bez ierobežojumiem. Un skaidrs, ka mūsdienās ļoti liela loma spēlē tehnoloģijas, un tas ir tas, kas var ļoti lielu šo daļu palīdzēt. Daudz gadu garumā mums ir bijusi sadarbība ar Latvijas bērnu dzirdes centru, un esam gandarīti to, ka mēs varam palīdzēt tagad bērniem, jauniešiem ar autismu, un radot šo tehnoloģijas telpu, un viņiem satiekoties ar jauniem draugiem un iegūstot jaunas lietas. Es ceru, ka šī tehnoloģijas telpa, kurā mēs esam ieguldījuši 10 tūkstoši eiro, par to esmu pastāstījuši, inovatīvu, kā var naudu dabūt. Cik pat inovatīvu telpa, cik inovatīvu var dabūt arī naudu. Es ļoti ceru, ka faktiski jauniešiem un arī bērniem būs vide, kur sastapt jaunas draugas, būt jaunas zināšanas, un kas to zina, varbūt ir kaut kādas brīnišķīgas lietas, kurām mēs nākotnē saskarsimies, un teiksim, tas bija tas sākums, kur ir mums jauns vienrads staps Latvijā. Tā kā paldies! Un vēlu labu ceļu vēju tālāk šajā tehnoloģija telpai, kur tas varbūt ir mazs tāds pamatakmens, un mēs skatāmies, kur to viss par un apkārt mēs varēsim uzbūvēt kaut ko brīnišķīgu. Bet tagad nedaudz atgriežoties arī tādās naudas, kas ir 10 tūkstoši eiro. Kā jūs zinat, tad jums šeit ļoti daudziem klātesošajiem ir jaunāks, vecāks, tur vieta telefons, kas stāv apvilkinājumā. Man viņš kādreiz noderēs, un tā esam ņemšu ārā, ka man viņš būs tas saplīdzis vai tam līdzīgi būs kaut kāds. Tā mēs vienmēr zinām, ka šie telefoni, viņi tā arī tur nogurti atvilknē visu to viņa atlikušo mūžu, kad viņš patiesībā vairs nav derīgs. Mūsu LMT klienti ir tik brīnšīgi, kad mēs viņus šad tad pamudinam pārkratīt un pārkārtot šīs te apvilknes. Viņi atnes šīs te nolietotās iekārtas pie mums, kas faktiski, būsim godīgi, ir tāds jau tuvu atkrituma līmeni. Un pārstrādājot šos iekārtas īstīmā, mēs arī tad katru gadu, kuru gadu vairāk, kuru gadu mazāk, 10 līdz 15 tūkstošiem arī pārstrādājot un veidojot šīs te iekārtas, pārdodot tālāk visu šīs te komponentes un tam līdzīgi mēs iegūstam šo naudu. Un tā kā mēs esam tāds mehānisms, kas ir sajūgs starp ātrumkāpu un starp motoru, starp klientu un starp jums, kas piegādājam šo naudu arī līdz ar to. Tā ir tā, ko daži cilvēki izmet ārā, bet mēs viņu spējam no kā pārvēst līdzekļos, kur tad mēs arī katru gadu ziedojam. Un, protams, mēs gribam to ziedot tehnoloģijās, kas palīdz bērniem, kas palīdz kaut kam jaunam sākumu. Jā, es jums naudu, ko pazīmē. Un tev var izvēlēties arī, Evika, tev var... Tālāk šeit var izvēlēties krāsu, lai paņemtu, teiksim, tad tu vari paņemt kaut kādu zaļo. Tu vari pats uzlikt, esam paņemt. Ir? Domāju. Kolosāli. Es nākšu stresu tajā nopiegu. Jā, un ļoti svarīgi tas, ka tu nebaidies. Tu vari mēģināt, tu neizliet to papīru, tu paņemš, izdzēs ārā kaut ko, kas tev nav vajadzīgs, vai kaut kā tu vari te uzzīmēt, tad vēl varēs zīmēt.